Ik dārzā deviņi koki, ik dārzā deviņi koki, ik kokam deviņas lapas, ik kokam
ik kokam deviņas lapas. Iklapai deviņi ziedi. Iklapai deviņi ziedi. Izgāju lasīt, apsamaldījosi, ai Dieva dēliņi vēdati caurī, ai Dieva dēliņi vēdati caurī. Žņāložņā lakstīgā, ložņā lakstīgā. Cauri mana draugi. Jālēc apkārt uz vienas kājas. Zīdra un arī pirms viņas vēl citi, kā mēs dzirdējām, Aija, ir izpētījuši mūsu dzimtas vēsturi. Mūsu dzimtas vēsturi pētījuši arī citi vēl pirms viņiem. Un viens no tādiem pirmajiem pētniekiem dzimtas leģenda vēsta bija Andrievs Niedra, pazīstamais mācītājs, arī kontroversālais politiķis Latvijas brīvvalsts dibināšanas laikā. Un Andrievs Niedra bija pētījis mūsu dzimtas vēsturi vēl tālāk uz atpakaļ. Un pēc viņa secinājumiem un nostāstiem tā tad ir, ka dzimta ir ienākusi šeit reizē ar Zviedrijas karalu Kāru 11. Viņa dzimtas leģenda ir, ka mūsu dzimtas aizsācējs, kādreiz, kas ar viņu kopā ceļojis, ir bijis viņa kapelmeistars, un kopā ar viņu ceļojot, kaut kur viņam bija saplīsuši rati, viņš bija apstājis ilgāku laiku, ieskatījies kādā skaistelē un izlēmis palikt šeit uz vietas, un pēc tam jau nodibinājis tālāk dzimtu, no kuras mēs visi kaut kā esam tālāk cēlušies. Uz skatuves Jūlijas un Jāņa Kreišmaņa Zara. Jūlija arī bija vecākā meita no Plikšu saimniecības. Un Plikšu saimniecībai vārdu esot iedevis barons, tad esot bijuši arī zaķu medību vietas, kurā plikšu un zaķi tika medīti. Un man likās ļoti interesanti izlasīt seno laiku apskatos, kad tai saimniecībai jau tajā laikā ir bijis pie 100 hektāriem pārvaldībā zemes, un ka pats Plikšu saimnieks īstenībā nemaz nav saimniekojis pats, bet vienkārši izdevis 2 uzgraudniekiem. Un tad, tā kā cik varēja saprast, redzam, lepni dzīvojas tādā pusmuižas kaut kādā formātā. Un man vienmēr ir nodarbinājis jautājums, kur viņi visi ņēma naudu, tie mūsu senči, lai izpirktu šīs lielās zemes platības tajā laikā, kad zeme bija galvenais ražošanas līdzeklis un maksāja tiešām dārgi. Bet tā viņi bija izdarījuši, un šī te Jūlijas un Jāņa ģimene, tad varbūt ir pirmais atzars, kuru mēs aicinām šeit. Jānis Ceruls, tas ir mans tēvs, vecākais dēls, tad ir viņa māsa Rita Elza un Gundars, un Gundara meita ir Inese, Ritas meita ir Dace un Ilze, Ilze nav klāt, un Jāņa Ceroļa dēli 2, es un Jānis. Un tad te ir Anna, man vecākā meita, viena nav klāt. Annas, man vecākā mazmeita, Marija, Helēna un Daniela. Un tad ir Ieva, Jāņa meita, Ievas vīrs, Ievas vecākā meita Ausa un Nora. Un Jāņa vecāka, Jāņa vienīgais dēls arī Jānis. Sieva Aija, Pēteris ir Pētera
mana papa brālēns dēls. Tad laikam. Tas ir tas, ko jūs gribat patāt. Bet mēs gribam zināt dažas lietas. Kāds ir jūsu kopējais ģimenes hobijs? Tas ir interesanti. Mēs visi slēpojam ar kalnu slēpēm, mēs visi slēpojam ar ūdens slēpēm. Un interesanti bija, ka Pētera tēvs Gatis, kas dzīvoja Čikāgā, un tā, ka sākās neatkarīgi, mēs satikāmies, izrādās, ka viņam arī patīk burāta jaktām, arī slēpo kalnu slēpēm. Tā kā neatkarīgi, vai tu dzīvo Padomju Savienībā vai Amerikā, gēni ņem virsroku un tie paši hobiji. Nu, protams, arī muzika, dace un Ilvas dzied koros un muzikas skolā un tā. Tad man pietrūks laika, man liekas, nākamajam tikt pie vārdi, ja viss hobijs aprunāsim. Un mūsu šīs radu sajietas, jā, mēs taisam regulārus radu sajietus katru gadu un tiekamies savstarpēji, un tagad esam ļoti priecīgi par šo lielo radu sajietu. Un paldies Jānim un Dainim un Zidrai, kas ir organizē šo pasākumu. Es esmu Dāce, es esmu Rikas meita. Es tā pārāk nekad radu savadojumiem neaizrāvos, bet atbrauc no Amerikas Gatis, manas, kas viņš ir? Jā, māmas brālēns. Un tad mēs sākam satikties katru gadu. Jā, vajadzēja atbraukt no Onkuļiem no Amerikas, lai satikties. Lielmeža malā, vecajā mājā, nenorīmis rātenīts dūts. Lielmeža malā, vecajā mājā, nenorīmis rātenīts dūts. Vura, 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 nenorīmis rātenīts dūts. Rātenītis griežas, pāvedien spētjas, aizkrāsnē circenī dzied. Snapdienas pāris ir maidē, pēja jaužas, sapnīs mūsu garām tai iet. Vura, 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 sapnīs mūsu garām tai iet. Vecenīte sapnī, redzēja jaunu, sūdušam graudām pie krūts. Apliek viņš tai roku, mīļus vārdus saka, aizkrāsnē circenīs dūts. Vura, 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 aizkrāsnē circenīs dūts. Tad viņi beigās dziedāja. Apliek viņš tai roku, mīļus vārdus saka, aizkrāsnē Es varu izstāstīt par nākošo zāru. Nākošais zārs ir īstenībā mans zārs. Tas ir Natālijas un Kārļa zārs. Un Natālija bija tāda arī Jēkaba un Edas meita, līdzīgi kā Jūlija, kuras zāru jūs tikko iepriekš redzējāt. Un Natālija saimniekoja arī tikko blakus netālu ķirpju mājai, Piģēnu mājā. Un Piģēnu mājā arī bija līdzīgi ap 100 hektāriem zemes. Tātad nākošajiem bērniem. Un Natālijas meita bija mana vecmāmiņa, Dagmāra. Tātad Natālija bija mana vecmāmiņa. Kaut kā tā? Jā. Nu, un tad es domāju, tad es aicinu Natālijas un Kārļa dzimtas pārstāvis lūdzu. Tātad, kā Jānis jau teica, tātad mēs esam no Kārļa un Natālijas Zara pēcteči. Mūsu visu vecā mamma bija Dagmāra Piģēns. Dagmāra tiesniece. Piģēns meitas vārdā, ja?
Tātad ir no tā zāra tātad Jānis, ko mēs visi zinām, Dace. Tā ir Jāņa māsa. Tālāk Arturs, kas ir Jāņa tiesnieka dēls. Jānis tiesnieks, kas ir juniors, kas ir Jāņa tiesnieks senioru dēls. Imants. Tātad Guntis, mans brālis, kas ir Maijas tiesnieks dēls, jā, kociņa pēc precībām. Un mums līdzi ir tātad otrs pusīts sieva Sandra, mana sieva, Jāņa juniora sieva Ineta. Visi redz. Tā. Jāņa bērni Anniņa, sieva Guna, mazie kazīgi, Jēkabs un Jānis bija, arī juniors. Un Kārlis kaut kur ir Kārlis, kur ir Kārlis, neredzu. Viņš nodarbās tehniskām problēmām. Arturam līdzi ir meita Marta. Tāda kas nav līdz nav Arturam meita Elza, Jānim junioram Terēze. Kas jau? Man pašam, jā. Man pašam dēls Māris, kas ir Nīderlandē, un meita, kas ir Liepājā. Ne pieminēt. Es paturpināšu. Mūsu tiesnieku zars satiekās regulāri pie mums. Mēs bieži apsveram visas mūsu problēmas vai neproblēmas. Un mūsu devīze būtu šāda. Mēs visi gribam izdzīvot skaisti šo dzīvi, jauki, brīnišķīgi novecot, un mēs visi turpinām Kreičmeņa dzimtas pēcteču lolojumus. Sāksim ar vecāko no mūsu priekštečiem, kas šeit ir kopā ar mums. Tas ir Ulds Melderis. Ja, viņam ir šeit divas skaistas meitas, Lauma un Gita. Un tas blakus ir Gitas vīrs Aigars. Un Gitai un Aigaram ir divas skaistas meitas. Viena ir šī te ir Keita, un tā otra mazā tā ir Katiņa. Savukārt Laumai dēls ir šis te brašais puisis Kārlis, kurš arī vēlāk palīdzies dziedāt. Esmu Jānim Melderim sieva, Monta, un šīs ir mūsu dēls Gusts un jau pieminētā meita Luīza. Tad
Uldim bija brālis Ojārs, un Ojāram ir 2 meitas Marika un Guna. Šodien ar mums kopā ir Guna ar savu vīru Arni un meitiņu Līgu, bet viņiem ir arī meitiņa Marta, kur šobrīd bauda zvejnieku svētkus Saulcībā, tā man liekas. Dzīve ir jābauda, vai ne? Tad mūsu kopīgais ģimenes kopīgs mēs tā domājām, nu vīri iet pa medībām, dāmas arī dara savas lietas, bet tā kopīgā lieta laikam ir iešana darbos, jo Uldim ar Jāni kopā ir tā ģimenes saimniecība, nu tad mēs arī visi kopā nākam, taisam svētkus, svinam kopā Jāņus, kas ir tādi īpaši mūsu ģimenē, un, protams, jaunogadu visa saima sanāk kopā pilna māja, un ļoti darbīgi un skaļi mums iet. Interesants fakts laikam ir tas, kā mūsējie vietējie smējās mājās, ka kārtīgam vīram ir jāsāk savas darba gaitas pie Dainīša. Tad Dainītis, Ievas un Lienas un Kristas tētis ir nodarbinājis laikam visus puišus, kas šeit vien mūsu ģimenē ir. Un tradīcijas ir jāturpina, varbūt meitenes arī pieslēgsies šiem darbiem kādā brīdī, bet jā, tā kā ar Kreišmaņiem mums arī ir ļoti labas attiecības, dzīvojam tieši pretī. Un tāpēc mēs arī esam sagatavojuši tādu skaistu dziesmu. Man ir ļoti tuvas attiecības tādas, virtuālas, es nezinu, kā lai to nosauc, telepatiskas, ar Imantu Ziedoni. Viņš ir man tāds iedvesmas avots, tāpēc es arī mūsu bērnus esmu ieradinājusi pie Imanta Ziedoņa dzeļas un Imanta Ziedoņa dziesmām. Gods Dievam augstībā un cilvēkiem labs prāts. Es neesmu šai dzīvē maldināts, bet pats es esmu bijis nomaldījies, jo savas gribas vienam ceļš vidies. Un ja es tagad stāvu nesavies, un augu te kā skaisti stādīts tāds, gods Dievam augstībā un cilvēkiem labs prāts. Gods Dievam augstībā un cilvēkiem labs prāts. Es esmu piedzimis kā skaņa vārdā, un tālāk latviski jau nākamajā kārtā, kad mītā garais sauciens skan vai vārdā. Es pieceļos, man pieceltienas liekās, gods Dievam augstībā un cilvēkiem labs prāts. Gods Dievam augstībā un cilvēkiem labs prāts. Man jāpastāv, kas manas lietas kārtos, stāv cietums sargs un erdzeņģelis vārtos. Viens nelaiž prom, bet otrs nelaiž iekšā. Es vēl te pastrādāšu vārta priekšā. Gods Dievam augstībā un cilvēkiem labs prāts. Gods Dievam augstībā un cilvēkiem labs prāts. Un kur tu ej, tev ceļš, un kur tu ej, tev ceļš ir gaismas klāts. Ir viena dzimta, ar kuru mums netik labi veicās sadabūt viņas biedrus. Varbūt nākošreiz labāk, un tā ir Augusta ģimene. Un Augusts, viņš pārcēlās
kļuva par kuģi kapteini, mēs viņu redzējām arī fotogrāfijā, kaput, un pārcēlās dzīvot uz Liepāju. Un pēc tam apprecējās, nodibināja ģimeni, šajā ģimenē arī bija aktieri un Liepājas teātra un citi cilvēki, bet mums tā arī neizdevās nevienu, varbūt izdevās sazināties, pat īsti neizdevās sazināties. Tātad varbūt uzaiciniet, tad mēs jums varētu iedabūt arī ēniņu un skolu un citādi. Pāvilam bija un Paulīnai bija 4 bērni, Andrejs, Maija, Gundega un Pauls. Gundega mira maziņa, 2 gadu vecumā, bet Andrejs, Maija un Pauls visu dzīvi bija ļoti tuvi. Un neskatoties uz to, ka Andrejs kara laikā emigrēja uz Ameriku. Un neskatoties uz šo attālu, tāpat šīs saiknes viņiem maksimāli mēģināja saglabāt. Un iespējams daudziem radies varbūt jautājums, kur tas Kveldi parādījās, un Kreišmanis Kveldi, kurš tas īsti ir, vai Kreišmanis vai Kveldi. Visi citi uzvārdi šajā dzimtā ir ienākuši caur laulībām. Piespiedu kārtā jāmaina uzvārds. Pāvils Kreišmanis brīvprātīgi izlēma mainīt uzvārdu uz Kveldi. Pilnīgi skaidri mēs nezinām, kāpēc tā, bet tā ticamākā versija, ka tas bija tās nacionāls muskulis, 38. 39. gads. Tas skaitījās, tolaik stilīgi, patriotiski arī, un uzvārds Kveldi tika radīts tā kā no jauna, pie kāda dzejnieka, ja nemaldos. Jā. Un tad bija šī Kreišmanis Kveldi. Abi uzvārdi tika lietot līdz Pāvils, tad man šķiet kaut kad kara laikā, tad jau arī tas Kreišmanis tika atmests kā uzvārds nost, tad bija tikai Pāvils Kveldi un attiecīgi arī Maija un Pauls, bērni arī kļuva par Kveldēm. Bet Andreja Autols bija jau uz Ameriku aizbrauc kara laikā vai bija ceļā uz turien, nezinot droši vien, kur liktenis aizvadījis, un viņš palika Kreišmanis. Pēc mums bija Amerikas zars ar Andreju Autoli Kreišmani. Viņa bērni Juris un Jānis, abi jau taisaulē, un viņiem ir bērni, kas ir manā un Belbišķi vecāki, sanāk Pēteris, Māra un Maija. Viņi visi ir Kreišmani Amerikā, tā kā ja jūs kādreiz kaut kur sanāk dzirdēt, ka Amerikā ir kāds Kreišmanis, varētu būt, ka tur ir saistīgi ar mums arī. Mums, diemžēl, neizdevās viņu video sveicienu dabūt laikā. Bet, ja mums izdosies, tad noteikti padalīsimies arī. Jā, un mēs visi esam, kas šeit esam priekšā, esam no Paula Kveldes zara. Došu katram vārdu pastāstīt. Jā, varbūt Acīta pirmā varētu. Jā, sveiki. Prieks bija redzēt to brīnišķīgo filmiņu. Es ļoti gribu pateikties visiem tiem, kas viņu radīja un ka mums bija iespēja redzēt visus mūsu mīļos, kas jau tagad vairs nav klāt. Un tagad šodien nākot šurp bija tieši tāda sajūta, ka tūlīt tās parādīsies kaut kur zilais ģerperītis vai kaut kāds pazīstams seja. Viņi jau noteikti pat tās arī ir ar mums, vai ne? Kaut kurais mākoņu valodas. Tur jau visu laiku savādāk ir nekā mums. Nu, re? Un es esmu Dace, tur tāda jauna un skaista, un bērni tādi maziņi un mīlīgi, bet tagad jau viss izauguši, mēs turpinam darīt un dzīvot tāpat, kā mēs jau darījām toreiz, pirms 30 gadiem, dzīvojam laukos, esam izauguši, un tas, kas mūs vairāk vienotā, ir dziedāšana un arī lauksaimniecība. Es došu arī vārdu citiem bērniem. Man ir 5 bērni, un nav šeit klāt, nav Madara un Vāris un Jānis Ausmins jaunākais, bet šeit ir Kalvis, došu vārdu, un Rasa laikam ir vecākā Rasai, vispirms došu. Es vecāka?
Es esmu Dācis meita, Paula mazmeita, un jūtos ļoti pagodināta un priecīga par šo, ka es tā iegrātojos. Un arī mūzika man ir tikpat tuva kā mana vectētiņiem un manai mammai. Mēs visi muzicējam, jā. Kur vēl? Jā, ļoti daudz, jā. Šī ir mana meita Rūta, Rafaela. Arī Seklis. Jā. Man bija 11, un tagad meitai ir 11 tieši. Un vīrs palika mājās. Vīram daudz palīdzu arī. Viņš rada visādas nometnes, vada elpošanas sesijas un māca, palīdz cilvēkiem koklis uztaisīt un visādas citas mūzikas instrumentus. Jā. Jā, esmu Kalvis. Man ir brīnišķīga sieva, baletdejotāja Baiba, un mums ir 3 bērni, 2 puikas, kurš ļoti grūti ir noganīt. Viens ir Jumis, un Lauma, un Reginārs Esrē kaut kur. Jā. Es esmu Anta, Paula meita, Dācis māsa un Kristapa māsa, un man ir 3 bērni. Klātesoši ir Annele ar saviem 3 bērniņiem. Sofija, Simrēnis un mazais Ārons. Mēs arī esam dziedošas ģimene. Tas mana mamma Ingrīda, Paula 3. sieva, mums tur ģimenē jocekļi, protams, tur 1., 2., 3. sievām. Un mana sieva Estere, mums ir 3 bērni, Namejs, Amadejs un mazā Ade. Un Ades vārdiņš mums īstenībā atnāca tieši ietekmējoties no Edis, mūsu dzimtas kokā, arī Esteres dzimtas kokā Ede bijusi. Un tad mums bija diezgan skaidrs, ka mums būs Ade. Kapteinis ar ļoti daudz ordeņiem, sācis jau kara dienestu un kļūstot virsnieki jau Krievijas armijā, pie Loģas Polijā un daudz kur citur saņēmis varonības darbus arī Latvijas atbrīvošanas kaujās. Un es domāju, radīs ļoti varonīgu, spēcīgu ģimeni tālākas priekšu. Lūdzu! Jā, nu tāda mēs bijām un tāda mēs esam. Sakuplojuši, paaugušies. Nu tā ir iznācis, ka es ar brāļiem šobrīd tad esam tā vecākā paudze. Es, Bainis un Jānis, viņi izstāstīs paši par savām ģimenītēm. Ja par tādu vienojošo faktoru, tad man liekas, ka tas vienojošais mums ir apsītes. Jo apsītēm ir pamats ir veidojies no 2 saimniecībām, no Ausmām, kas ir mūsu dzimtās mājas, un Ausmu zemi 22 hektārus, ko vecais tētis bija saņēmis no valsts
par to, ka viņš bija šajās atbrīvošanas kaujās piedalījies un kā Lāčplēša ordeņa kavalieris. Un otra zeme bija Gazēnmuižā, apsīta Mantonam, arī apmēram 22 hektāri, ja? Apmēram līdzīgi tās platības, un Dainis ar maniem vecākiem varonīgi uzņēmās šos īpašumus apvienot un saimniekot, un šobrīd ir saimniecība izaugusi, un Ieva šobrīd šo saimniecību pārvalda. Tā ir tāda, tas ir tas, kas mūs vieno. Mums ir ļoti jauka tradīcija Ziemassvētkos vienmēr sabraukt kopā. Protams, arī jubilejās un citos pasākumos, bet Ziemassvētki ir tie, kas apsītēs mums ir tradīcija, jā, un pie tās mēs tad arī turamies. Nu tā, un, jā, es esmu Dzidra, es vēl nedaudz strādāju Latvijas Biozinātņu un tehnoloģiju universitātē, kur visu mūžu esmu nostrādājusi. Vienlaikus arī esmu pensijā un dažādas aktivitātes veicu paralēli. Nu, un mana mīļā meita Baiba, vai viņa pati pateiks par sevi. Tajā video man ir tikpat gads, cik tagad manai meitai, tāpat kā Rasiņa teica, kā tas cikls tāds ir apgājis un ļoti īpatnēji sajūta. Es strādāju personāla vadības jomā. Es pat nezinu, ko pateikt, jo man ir meita Anna. Es viņas vietā nevaru. Es domāju, ka mūsu tāda stiprā lieta ir, mēs esam cilvēki, kam patīk smieties, un humors un tāda vienam otru uz zobu pavilkšana, tas, man liekas, ir mūsu ģimenes tāds īpašais. Nu jā, un tālāk, protams, vārds Dainim. Lūdzu, brāli. Kas tā man? Es pensionārs mēdīs. Es atdodu savu lietu. Var izstāstīt, mēs abi esam kopā ap 2 iepriekšējā reizē tā nebija. Nu, tad es esmu Daņa vecākā meita Liena, tā ir mana vidējā māsa Ieviņa, un pēdējiem spēkiem ir mums izturējis jaunākais ģimenes pienācais Miķels, kas ir mūsu mazās māsas Kristis Jūlijas un Laura. Dēls Miķela varbūt atstāv par šo. Miķelim viss patīk. Un tiešām es esmu no sirds saviņot par to, ka mēs visi esam šeit sabraukuši un saredzamies sejās, sajūtamies un fantastiski sajūt manis ar arī jums. Tad es dodu tālāk. Jāņa. Vai arī, Jāņa. Te jau visi pateica jau. Ko tad es vairs tur pateicu? Nu, jā. Kad mēs tagad esam ar Vitu un Jurģis, mans dēls, un Dīdis ceļo pa pasauli. Viņš tagad ir Vācijā. Viņš tur cītīgi strādā. Natālija, Jurģim sieva un Eva. Un tur ir Patriks. To visi var redzēt. Viņš visgarākais. Nu, tā kā man tiešām arī liels prieks, ka mēs visi esam sanākuši kopā un tiešām pēc tik ilgiem gadiem kā 96. un tagad ir 2024. Tas tiešām ir forši, ka mēs esam joprojām turamies. Viņa ir saimniecības vadītāja. Ja? Un viņa ir deleģējusi tētim sagatavot jums visiem dāvanības. Un tagad tētis Dainis par to arī pateiks.
no brīvām un laimīgām govīm, purciņās, dažādi tilpumi, ir pieniņš, svaigpiens. Tā kā visi emblēmīgi. Kam nu ir duku un vēl lūdzu, mājās braucot priekštelpā. Ja? Kārtīgi lauki. Mums ir jaunākais dalībnieks Salivārs, Moldova vecākais dalībnieks Salivārs, un mēs viņam gribam pateikt paldies milzīgs. Jaunākais mums ir Līga, Strāzdiņa, Nauras, ja? Nu tad īsti tev jānāk pakaļ Strāzdiņai. Jā, un mums ir arī vecākais dalībnieks